Varis ir audzis ģimenē bez tēva, kopā ar māti un vecmammu. Varim ir draugs, kuru ir uzaudzinājis tēvs viens pats. Vara paziņu lokā ir vairāki viendzimuma pāri, kuri jau ilgstoši dzīvo kopā. Varis visus šos ģimenes modeļus uzskata par līdzvērtīgiem un nemazāk laimīgiem tikai tāpēc, ka tie atšķiras no tradicionāli pieņemtā. Bet izskatās, ka valsts, kurā Varis dzīvo, tā nedomā. Ja esi par līdztiesību sabiedrībā, paraksties portālā Mana balss LV par kopdzīves likuma pieņemšanu.